Pēc apmēram pāris nedēļām Līvānos eksploatācijā plānots nodot 3 rekonstruētos daudzdzīvokļu namu iekšpagalmus. Vēl daži darbi jāpabeidz Zemgales, Rāņa, Rīgas un Saules ielas kvartālā. Daudzdzīvokļu dzīvojamā māju iekšpagalmu rekonstrukcijas projektā bija paredzēta jauna lietas ūdens kanalizācijas izbūve, pagalmu apgaismojums un jaunu piebraucamo ceļu un stāvlaukumu ierīkošana. Rāņa, Zaļā biedrības un Rīgas ielas kvartālā darāmo darbu ir palicis vairāk. Te notiek pamatnes sagatavošana asfaltbetona ieklāšanai. Savukārt, vairāk uzdevumu būvniekiem ir Daugavpils vecticībnieku un Kurzemes ielas daudzdzīvokļu namu iekškvartālā, kur vērojama lielākā strādnieku brigādes rosība. Nākamgad paredzēts ierīkot bērnu rotaļu laukumus vismaz pa vienam katrā daudzdzīvokļu namu iekšpagalmā, tam gan būšot cits finansējums. Projekts Līvānu pilsētas ielu un daudzdzīvokļu māju kvartālu infrastruktūras uzlabošana tiek īstenots apgūstot Eiropas reģionālā attīstības fonda naudu. Šī projekta ietvaros ir paredzēta vēl 5 iekšpagalmu rekonstrukcija. Šie būvdarbi notiks 2010. un 2011. gadā. Rekonstrukcijas turpinājumam ir rasti līdzekļi jau citā projektā, kas ir turpinājums aizsāktajam. Kopējās izmaksas ap 1,5 miljonu latu, no kuriem 85% ir ERF nauda, 9% valsts, bet 6% pašvaldības līdzfinansējums.